Re, viss ēters ir te! Latvijas televīzijas raidījuma aizliegtais paņēmiens operācija Bērnība bērnudārzā ēterā jau šovakar 19:00. Ko raidījumā redzēsim un kādas problēmas tas atklās, par to turpmākajās minūtēs sarunā ar Latvijas televīzijas ziņu dienesta galveno redaktoru Gunti Bojāru. Labrīt! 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 Operācija Bērnība bērnudārzā. Pēc nosaukuma nedaudz skaidrs, bet Gunti, kā tu iezīmētu šī raidījuma problemātiku un ko tā izgaismos? Bērnība bērnudārzā, nu tā ideja ir tāda, ka skaidrs, ka šajā vecuma posmā, kas ir ļoti svarīgs cilvēku nākotnes attīstībai, bērnība, lielu laiku, protams, šie mazie cilvēki, es teiktu, pavada bērnudārzā. Un tā ideja bija, ka mēs gribam pārbaudīt, ko viņi tur saņem, kāda ir šī te vide un cik tā vide ir, nu kāda viņi ir, lai augtu par pilnvērtīgu cilvēku. Un, diemžēl, es teiktu, tie secinājumi nav labi, ja, jo mēs pavadījām 4 mēnešus vienā bērndārzā. Tas ir viens bērndārs, protams, es to gribētu pateikt, tas ir salīdzinoši neliels bērndārs. Tas ir Rīgas bērndārs, pašvaldības bērndārs, bet tie secinājumi ir tādi, ka redzot šīs epizodes, ko mēs esam arī uzfilmējuši un ko šovakar arī redzēsim, mani vairs nepārsteidz jautājums par to, kāpēc šie bērni iespējams izaugot lieli, pēc tam kādam grib sist, ja? Kāpēc mēs te runājam par vardarbību ģimenēs un vardarbību vīrietis pret sievieti, jo tur iemācas sist. Ja? Nu, un šajā gadījumā tas ir kaut kādā ziņā uzvedības norma. Tur iemāca brēkt, bļaut, un es teiktu, un dažas epizodes, ko es redzu, kā izturas pret tiem bērniem, man ir jautājums, tam bērnam vairs nekad dzīvē nav īsta vēlme mācīties, ja? Un saskatīt tajā prieku, un es teiktu, ka ar to attieksmi, es domāju, ļoti daudz bērnu tiek, kā saka, aizsisti ciet. Šī operācija ir slavena ar to, ka kļuva zināma vēl pirms tā vispār tika parādīta, un es saprotu, ka bija pat centieni, lai šis materiāls vispār netiktu rādīts televīzijā. Jā, nu, es domāju, ka tajā brīdī, kad mēs uzrunājām direktoru pirms rādīt šo, jo mēs rādījām direktorai, lūdzām viņu skaidrot šīs epizodes, un, protams, ka tā informācija aizgāja līdz arī vecākiem, un vecāki sāka satraukties par to, vai bērnu sējas tiks rādīts, kā tas tiks rādīts. Un tur bija tas satraukums, un tāpēc es pirms tam arī uzrakstīju un izskaidroju vecākiem, nē, par šo sadē nesatraucieties, mēs par to nerunājam, tas ir bērni drošībā. Ja mums nevajag, nu, kā saka, nu, bet ir jautājums, kas tur pašā bērndārzā notiek. Un es teiktu, un es aicinātu vecāks, uztraucieties par to, kas notiek bērndārzā. Jā, es tieši gribēju jautāt, tu teici, ka tur ir daudz risināmu lietu. Ir pilnīgi skaidrs, man liekas, vēl neredzot materiālu, ka būs vecāki, ka viņi satrauksies, ja kurš vecāks tagad laižot savu bērnu uz dārziņu, domās, ārprāts, vai manējā arī tā notiek, vai manējā tā nenotiek. Vai jums pašiem ir skaidrs uzreiz, kam šīs problēmas ir jārisina, kas teiksim, ir jāpielāgo attiecībā uz konkrēto bērndārzu un kas uz visu sistēmu kopumā? Jā, un es teiktu, ka šī ir liela problēma, tāpēc, ka ar skolu, tajā brīdī, ja skolā kaut kas nav tā, tad bērni atnāk mājās stāsta un viņi spēja pastāstīt. Šie mazie bērni bieži vien nespēja pastāstīt, un līdz ar to tā informācija ir neskaidra, ja, kas tur notiek. Es teiktu, ka pirmkārt pašvaldībām, kam pieder šie bērndārzi, ir jāuzliek skaidri kvalitātes rāmi pedagogiem, darbiniekiem. Iespējams, es teiktu, jāievieš kaut kādi iekšējie ētikas kodeksi, kādi ir attiecībā uz daudzām profesijām, tostarp arī žurnālistiem. Lūdzu, ētika mums prasa to un to. Kā saka, jāsakārto šī sava saimniecība. Tas, kas ir, par ko ir vērts runāt, vai ir pietiekoši skaits cilvēku uz tik bērniem, piemēram, 2 cilvēku uz 20 bērniem grupā, iespējams, ka nē. Un vecākiem, es teiktu, ir idejas par šobrīd parādījušās par video novērošanas kamerām. Es esmu skeptis, man šķiet, ka tā būtu tāda neusticības izteikšana pedagogiem. Man šķiet, ka nevar teikt, visi pedagogi tagad pirmskolē ir šausmīgi slikti un tagad viss notiek tur tā. Nē, pedagogi, es zinu, ir noteikti arī ļoti labi, bet vecākiem ar skolas direktoru un skolotājiem ir jāmēģina saprast, kā panākt to labāko rezultātu, lai tas bērns tiešām, lai mēs nedabonam nākamo paudzi,
kura negrib mācīties, kura ir iemācījies sist un problēmas risina ar bļaušanu. Mums to nevajag. Bet ja nekāda citādi, nu, kā aizverot tās durvis, protams, ka tā situācija mainās, ja nekāda citādi, nu, es nezinu, man liekas, tu saki, kā tā ir neusticības uzteikšana no otras puses, tā ir drošības sajūta gan vecākiem, gan varbūt arī pedagogiem. Ja cits viņus nespēja motivēt, un savukārt, ja tev viss ir labi, tad jau tev īsti nav no kā baidīties. Jā, es šobrīd, tas ir tāds mans personīgais, tādā ziņā šaubas, es nesaku, ka tas, ka es uzreiz saku, nē, nevajag. Bet tas būs otrajā sērijā, mēs diskutēsim par šiem galvenajiem risinājumiem, un šis ir iespējams viens no jā, video novērošanas kameras. Jā, nu ko, diskusija būs atvērta noteikti. Jā, tātad aizvērtā paņēma operācija Bērnī bērndāzā gan šovakar, gan arī nākam pirmdien. Jā. Sarnājamies ar mūsu kolēģi Gunti Bojāru.